Hi, Sofia. Ja, ok. Tak to ukážeme. Jo. No. No. Stále, stále, zjet. Panāc uz atpakaļ, ja tu jūti, kā velka nāca līdzi, uz kuriem tā velka, ok, Saulē? Ha? O, jā? Nice! Ja, men det er fint. Ja, veldig fint. Jeg vinger kom litt galt, men han korrigerte. Korrigerte, jeg så det. Er du klar, Sofia? Yep. Ja. Ready? Okay. Pellet. Tev būs jālidot tur lejā, ja? Man pat. Nu, es tev ievilkšu un tad mēģināsim, ko mēs skatīsimies. Viņš filmās atkal ar viņu telefonu. Nu, bet tu tagad uzmanīgi, ja? Tā ir skaties. Jā. 3, 2, 1, aiziet skrienu. Labi, lido, lido. Lido, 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 zaķi, lido. Labi, labi, perfekti. Lido, lido, labi. Un abus pievelts, abus pievelts. Jā, čotka. Nice. Wow.